Nu, lūk šādi, bet svētki mūziķiem ir ne tikai Valmierā, bet arī Rīgā rītvakar Jāzepa Vīto Latvijas mūzikas akadēmijas 95. Gadu jubilejas svinībās jau 11. Reizi tiks pasniegt arī gada balva jaunajiem mūziķiem. Šogad atzinību ir izpelnījies džeza saksofonists Dāvids Jurka un komponiste Evija Skuķe. Savukārt ar gada balvu mācību spēkam tiks godināts kontrabasa spēles pedagogs Sergejs Brīnums. Laureātus sastapa Toms Treibergs. Sergejs Brīnums mūzikas akadēmijā strādā gandrīz 40 gadus. Viņa darbs ar studentiem starptautisku konkursu programmu sagatavošanā devis vairākas godalgotas vietas. Es bezgalu lielu vērību piegriežu tieši skaņas kvalitātei, skaņas piepildījumam, locimāņai, vibrācijai. Tā ir tā sfēra, kur es esmu nepielūdzams. Es neļauju spēlēt, kamēr nav izstrādāt, man ir sava metodoloģija izstrādāt, metodika skaņas izvilināšanas piepildījumu. To es pats esmu kaut kur izurbies visam tam cauri, jo kuras teorijas kritērijas ir pierādījusi, ka tas ceļš, ko es esmu gājis, ka tas ir pareizs. Kompozīcijas studenta Evija Skuķe spoži sevi apliecinājusi kamermūzikas darbu konkursā Itālijā, kur pērn ieguvusi pirmo vietu 392 komponistu konkurencē. Evijas skaņdarbi iekļauti kora kamēra programmā un ierakstā Amber Songs, kā arī kora solo programmā un albumā Četras stihijas. Kopš trešās klases, kad mums bija jāsāk dziedāt meiteņu korī lielajā, nav pagājis neviens gads, kad es neesmu dziedājis korī. Un, nu, kora mūzikā es esmu ļoti, ļoti daudz ko piedzīvojusi. Un, tas ir instruments, kur es, man šķiet, esmu daudz maz apguvusi un saprotu, kā ar to rīkoties. Un tādēļ man arī iespējams piedāvā mēģināt vēl kaut ko jaunu paveikt šajā jomā. Maģistrāns Dāvis Jurka spēlē saksofonu Latvijas Radio Big Bandā un Pūtēju orķestrī Rīga, paralēli darbojas dažādos mūzikas projektos. Papildus izglītojies Igaunijā, Vācijā, Somijā un Dānijā. Ieguvis otro vietu starptautiskajā džeza mākslinieku konkursā Rīga Jazz Stage 2014. Kā tavs attiecības ar šo instrumentu laika gaitā ir veidojušās, jo viņš jau ir ļoti cimperlīgs? Attiecības ļoti labas, visu cauru laiku faktiski. Ir bijuši brīži, kad es esmu bijis, tā teikt, uz lūzuma punktu un gribējies padoties kaut kādā ziņā. Bet, nu, tas viss normāli, tam visam jāiziet cauri. Kopā ar laureātiem apbalvošanas koncertā rīt spēlēs kontrabasists Matīs Eisaks, DJs Monsta, Akadēmijas simfoniskais orķestris un koris, pie diriģenta pults Andris Vecumnieks. Toms Treibergs, Mārtiņš Šalmis, Latvijas televīzija.